Latvijas notariāts šogad septembrī svin 30 gadus. Pirms 30 gadiem darbību uzsāka atjaunotās Latvijas Republikas zvērinātu notāru biroji. Bet šodien norisināsies forums notariāts 2030, kurā apspriedīs, kā tehnoloģijas mainīs notariāta darbu nākamajos 7 gados. Tādēļ uz interviju šorīt esam aicinājuši Latvijas zvērinātu notāru padomus priekšsēdētāju Jānis Krastiņu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Paši notāri jau izceļ šīs 30 gadus, kas ir bijuši. Pirmajā 10 gadā uzsvers uz notāru amata darbības, jauna modeļa iedzīvināšanu, otrajā attieksmi uz klientu, pret klientu un trešajā 10 gadā digitalizācijas zīme. Par to nākotni pēc brīža parunāsim, bet skaidrs, ka 30 gadus Latvijā iedzīvotājiem tas pieejamākais jurists ir notārs. Un kādos gadījumos pat labāk visbiežāk arī iedzīvotāji vēršas pie notāra? Nu, protams, notārs cilvēki izmanto ikdienā jebkuru lietu kārtošanai, mantojuma lietas, darījumu nekustamo īpašumu, laulāto mantiskās attiecības, arī kaut kādas bērnu pilnvariņas, tā kā ļoti plašs loks, ko kāds pakalpojums notāri sniedz. Mēs, protams, esam gana daudz dzirdējuši arī par dažādiem krāpšanas gadījumiem, kas attiecas uz finanšu resursiem, un tā tendence Latvijā ir pieaugoša. Kā jūs teiktu, kas ir tie izplatītākie krāpšanas gadījumi un to mēģinājumi tieši notāru sniegto pakalpojumu vidē? Nu, šeit arī mēs vienmēr runājam, ka Latvijā bieži tiek izmantot un valsts arī atļauj izmantot dažādas privātos dokumentus. Tajā skaitā pieņemsim sastādīt privātus testamentus, kurus viegli ir viltot, un tad līdz ar to caur notariālo procesu tiek šie viltotie testamenti laisti cauri, jo procedūras starp publisku testamentu un privātu nav atšķirīga, kaut gan tai vajadzētu būt privāta testamenta gadījumā stingrākai ar daudz plašākām pārbaudēm, nekā tas ir, ja ir pirms pie notāra sastādīts testaments. Kas pietrūkst, lai teiksim, šādu krāpšanas gadījumu nu, būtu mazāk vai izskaustu? Tas būtu likumdevējam jāiesaista vairāk šīs te notārs, kur ir jau dokumentu rašanās procesā, nevis pēc tam, piemēram, arī privāta darījuma nekustamos īpašumos bieži ir riska momenti, kur notiek dažādas nelikumības, tā kā šeit būtu vairāk jāuzticās notariātam, kurš 30 gados ir pierādījis, ka varam strādāt efektīvi un klientam pieejamā veidā. Zvērināt notāru padomu vēršas pie likumdevēja runā par šo? Nepārtraukt, ko likumdevējs saka? Jā, labas idejas, bet kā jau bieži viņas tiek kaut kā nomuļātas vai tā varētu teikt. Jā, nu, mēs arī zinām, ka iedzīvotājiem kopš 2018. Gada jau visi notāra pakalpojumi ir pieejami arī tieši saistē. Kas ir tas, kas šajā lauciņā vērojams un ko tad pat labam cilvēki biežāk izvēlas šos tiesājušais pakalpojumus vai tomēr tām klātienes konsultācijām joprojām ir lielāka uzticība? Ir ļoti dažādi, kā jau sabiedrības locekļi arī dažādi. Viena sabiedrības daļa ir ļoti advancēti, kā saka, izmanto jaunās tehnoloģijas, un ir arī sabiedrības daļa, kas ir ļoti konservatīva, kura tomēr vēl grib redzēt notāru birojā un sejā, bet nu, proporcija, nu, es teiktu, ir apmēram kādi 20-30% jau notiek visu attālināti. Kādēļ cilvēks tomēr daudzē labprātāk piekrīt doties klātienē un šo pakalpojumu, teiksim, pie notāra sniegt, saņemt? Es domāju, ka tas ir šī paraduma maiņa vēl ir tāda, nu, man ir ērtāk aiziet nekā pieslēgties datorā. Ir arī šīs te digitālās prasmes daļai sabiedrības vēl nav tik augstā līmenī, lai var justos tā kā saka ērti, lietojot šīs te jaunās tehnoloģijas. Jaunās tehnoloģijas un to liederība noteikti ir arī šīs dienas foruma galvenais akcents. Kā jūs teikt, kā tehnoloģijas uzlabo to notāru darba efektivitāti un arī pakalpojumu sniegšanu tieši šo jauno tehnoloģiju virzienā? Nu jā, te es varbūt tās nedaudz atgriezīšos tā vēsturē, kā jūs teicāt šīs 10 gadus. Tātad mēs, ja atceramies, pirmā 10 gada mēs kļuvām no valsts notāriem pa zvērinātiem notāriem, viss bija papīra reģistri. Un tā tālāk, tad jau pirmajā 10 gadā mēs jau pārgājām uz šiem elektroniskiem reģistriem. Ieviesti dažādi mantojuma reģistri, mantojuma lietas tika pārņemtas no tiesām. Otrajā 10 gadā mēs attīstījām savu klientu apkalpošanas kultūru, ieviesām klientu apkalpošanas standartu. Un šajā trešajā 10 gadā, 18. Gadā tika ieviesti šis digi notārs. Tā kā līdz ar to tā attīstība notiek pakāpeniski. Un tāpēc šodien mēs tieši šajā fórumā ar ārzemju
profesionāļiem meklēsim risinājumus, kā mākslīgo intelektu izmantot notāra ikdienas darbā. Jo galvenā lieta ir jau šī saziņa ar klientu. Mūsdienās tas ir šie saziņas kanāli, tik dažādi e-pasts, telefons un dažādas datu bāzes. Piemēram, notāram jāveic dažādas pārbaudes, naudas atmazgāšanas, novēršanās, sankciju pārbaudes. Un šeit ir tas lauciņš, kur mēs varam šo mākslīgo intelektu izmantot un automatizēt visas šīs lietas, lai mums nebūtu jātērē laiks daudzām manuālām lietām. Jo, kā jūs saprotat, arī šobrīd, jebkurš cilvēks gan uz banku, gan veikalu dodas, principā var caur savu telefonu. Un līdz ar to mums arī ir jāievieš šīs modernās lietas arī juridiskās palīdzības sniegšanā. Tad mēs, principā, varam teikt, ka tas, ko nozīmē notāra darbs pirms 30 gadiem un šodien, ir gandrīz tā kā diena pret nakti. Noteikti, jā, jo es pats arī sāku strādāt notariātā 1994. Gadā, un tad es atceros, kā toreiz viss notika, un kā tagad, tad tās ir pilnīgi nesalīdzināmas lietas. Jūs atceraties arī, droši vien, kā jūs 90. Gados gājāt uz banku vai uz veikalu, tad... Tas ir tieši tāpat, viss attīstās un mainās ne tikai tajās ikdienas lietās, ko cilvēki darba, bet arī šajās juridiskajās profesijās. Kāda ir jūsu prognoze 2030. Gadam, cik daudz Latvijas iedzīvotāji uzticēsies mākslīgiem intelektam un modernajām tehnoloģijām lietojot notāru pakalpojumus tiešsaistē? Es domāju, ka uzticība jau vienmēr būs, šī mākslīgais intelekts jau vienmēr ir tas instruments, ko izmanto cilvēks. Tātad primāri jau uzticība būs notāram, kurš lieto šos modernās tehnoloģijas, tā kā bez cilvēka, tomēr šis mākslīgais intelekts pats par sevi jau nekur neeksistē. To vada kāds, ievada datus, dod uzdevumus, kā ko darīt un kā to visu izmantot tieši klientu, cilvēku vajadzībām, lai būtu ērtāk un vieglāk to sasniegt savus mērķus un rūpēties par savu juridisko drošību. Tieši tā. Tad tas arī tagad ir vienkārši notāru darba instruments. Sakam lielu paldies par šī rīta sarunu. Protams, novēlam veiksmīgs fórums un sveicien arī 30 gada jubilejā notāru. Paldies. Paldies par sarunu. Jānis Krastiņš, Latvijas zvērināt notāru padomus priekšādātājs šorīt.